Kā jau to esat pamanījuši, tad saskaņā ar Eiropas Savienības datu regulas jaunajiem nosacījumiem man jūs vienmēr ir jābrīdina, ka arī šis meditācijas vakars tiks ierakstīts, un ieraksts būs pieejams mūsu interneta mājaslapā, līdz ar to ņemiet lūdzu to vērā. Bet pagājušajā reizē mēs iesākām vienu tādu mazliet garāku sarunu, zem lielā virsraksta cilvēka personības, cilvēka rakstura veidošanās, veidošana. Un atceraties, es izdalīju, jums arī bija kādi izdales materiāli, kur mēs runājām par to, kā uz šīm rakstura īpašībām skatās judaisma, daži pārstāvi, judaistiskās teoloģijas pārstāvi, kuri tātad runā par to, ka mūsos ir tādas, varētu sacīt tā, rakstura līnijas, tādas īpašību skalas. Un lielā māksla cilvēkam viņa dzīvē ir šajās skalās norientēties un atrast līdzsvarojuma punktus. Par to visu tātad jūs varēsiet vēl, ja jūs gribēsiet kādreiz paklausīties ierakstu. Bet es solīju, ka šajā... Un nākamajā reize, starp citu, nākamā reize ir pēdējā, kad mēs šajā sezonā tiekamies. Vasaras mēnešos šie meditācijas vakari pirmdienās nenotiks. Šajā reizē es apsolīju, ka mēs spērsim vienu mazliet solīt tālāk. Un es mazliet jums pastāstīšu vairāk, nu, ko tad mēs tīri praktiski varam darīt. Taču pirms es vēl par to praktisko runāju, es gribētu... Vienu lietu jums drošības labad vēlreiz atgādināt vai izstāstīt, kas palīdz, manuprāt, atrast tādu labu, arī jāsaka, līdzsvaru attiecībā pret pašu šo problēmu. Proti, iedomājieties, ja mēs sacītu, viens no mūsu dzīves galvenajiem uzdevumiem ir kļūt par sakarīgiem cilvēkiem. Viens no mūsu galvenajiem uzdevumiem ir nevis atstāt kaut ko aiz sevis tādā nozīmē, ka sev apkārt saproducēt lietas vai kaut kādas lietas dzīves rezultātā tagad saukt par savām un viņas kaut kā būtu tagad zem savas ietekmes sakopot, bet galvenais uzdevums ir kļūt par cilvēku. Jo tas, ko mēs, kā Luters savā laikā sacīja, tas, ko mēs paņemam līdzi no šīs pasaules, esam mēs paši. Un mūsu liktenis mūžībā, kā mēs tūlīt arī runāsim, esam mēs paši. Un ja kādreiz mēs runājam par debesīm un elli un prieku un mocībām, kas cilvēku varētu sagaidīt, tad, kad viņš savu dzīvi ir nodzīvojis, tad viens no tādiem ļoti labiem veidiem, kā uz to skatīties, ir, ka tas nav stāsts par vietu, bet tas ir stāsts par mūsu dvēseles stāvokli. Ka tad, kad tu atskaties uz to dzīvi, ko tu esi nodzīvojis, nu, kas tad ir tā sajūta? Kas ir tas pārpalikums? Bet, lūk, vēlreiz netik daudz tajā, ka tu esi kādas lietas saproducējis sev apkārt un atstājis citiem. Bet tieši tajā, kad, nu, kā tad tev ir izdevies būt, vai varbūt nav pārāk izdevies būt cilvēkam? Un, ja mēs tā uz to paskatāmies, tas kļūst interesanti un svarīgi, vai ne, kas notiek ar mūsu rakstura īpašībām, ar mūsu attieksmi pret pasauli. Bet no otras puses mēs varam iedzīvoties milzīgā tādā, es domāju, stresā. Un cilvēki kādreiz, kā reizi tie, kas varbūt īstenībā ir tādi, nu, jūtīgāki un pretimnākošāki pret citiem, bieži vien ir tie, kas sevi ļoti ēd. Attiecībā par to, ka, lūk, es neesmu pietiekam labs un redz, kā man neizdevās vai neizdodās. Un savukārt tie cilvēki, kuri īstenībā tiešām bradā pāri citiem, tie bieži vien nemaz par to īpaši nepārdzīvo un neuztraucās. Un arī šeit mums ir vajadzīgs viens tāds līdzsvarojošs skatījums uz lietām. Un tāpēc es piedodiet mazliet atkārtošos tiem no jums, kas regulāri nākat. Es gribētu jums vēlreiz mazliet atgādināt, kāds tad ir tas judeokristīgais skatījums uz pasauli, uz to realitāti, kurā mēs esam, kas ir tas bibliskais veids, kā mēs skatāmies uz to, nu, kas tad vispār šī pasaule ir. Jo ik pa brīdim ir vērts uzdot sev jautājumu, kas visus teologus visos laikmetos ir nodarbinājis. Nu, kāpēc? Tad beigā šī pasaule ir tapusi, kas ir viņas uzdevumi, un ja mēs to saprotam, mēs arī varam sākt, varbūt, mēģināt kaut kā priekš sevis izskaidrot, kāpēc tā pasaule ir tieši tāda, kāda viņa ir.
Un es neko īpaši jaunu jums varbūt nepateikšu, varbūt pateikšu, ka judeo-kristīgais, tātad vispirms judeismu, vecās derības un vēlāk arī kristīgais skatījums uz pasauli ir tāds, ka šīs pasaules pastāvēšanas iemesls ir tas, ka visa avots un visa radītājs, kuru mēs saucam par Dievu, ir vēlējies līdzdalīt ar mums, respektīvi ar radījumiem, ar šo pasauli, savu labumu. Respektīvi, Dievs vēlas darīt laimīgus, nu tā ļoti primitīvi izsakoties, vēl kādus bez sevis. Viņš vēlas līdzdalīt to labumu, kas viņā ir. Šī pasaule tātad pastāv tāpēc, ka ir kāds avots, kurš vēlas izpausties un kurš grib izpausties vislabākajā iespējamā veidā. Un grib, lai mēs piedzīvojam, cik tas ir brīnišķīgi un cik tas ir īpaši, ka mēs drīkstam būt, ka mēs drīkstam pastāvēt, ka mēs drīkstam eksistēt. Tātad no vienas puses šīs pasaules pastāvēšanas iemesls ir fundamentāli labs. Dievs vēlas dot maksimālu labumu. Bet šie teologi sacīja tādu interesantu lietu, un lūdzu vienkārši paklausieties tajā un mēģināt izsakot tam līdzi. Es ceru, jūs iegūsiet tādu ainu vienkārši par to, kā lietas varētu skaidrot. Es nesaku, ka es varu pierādīt, ka tas tiešām tā ir, bet es saku, ka tas nav pretrunā loģikai, un es esmu gatavs par to strīdēties, ja kādam liekas, ka tas ir pretrunā loģikai, jo tā ir viena ļoti pārdomāta pasaules aina. Bet, tātad, ko viņi saka? Viņi saka, ka visas esības pamatā ir šis avots, no kura plūst kaut kas ļoti labs, bet, ka tieši tur ir tā lietas būtība, ka Dievs ir vēlējies radīt kaut ko, kas nav viņš. Un tai pašā laikā, kas varētu tātad priecāties un būt un izbaudīt vēlreiz, jāsaka, šo viņa labumu, šo viņa klātbūtni, to esības pilnību. Un teologiem bija ilgu laiku tāds liels jautājums, kā tas vispār ir iespējams, jo, ja jūs tā mazliet padomājat, tad, ja mēs sakam, ka visa sākumā ir šis avots, šis viens noslēpumainais iemesls, kādēļ vispār viss ir, tā vietā, lai nekā nebūtu, tad jautājums ir, no kā tad vispār var rasties kaut kas cits nekā viņš. Un ir vesela virkne tādu filozofisku un pat reliģisku uzskatu, kuri saka, ka īstenībā šī pasaule ir Dieva izpausme, ka tas avots vienkārši tā kā izplūst, no viņa izplūst uz visām pusēm kaut kādas lietas, un līdz ar to mums ir jāsaka, konsekventi runājot, visa šī pasaule ir dievišķa, visa šī pasaule ir pats Dievs. Tehniski to sauc par panteismu, tātad uzskatu, ka visas lietas ir dievišķas, jo viņas nāk no Dieva. Nav jau neviena cita avota, nav jau nekā cita, kā tikai Dievs. Un līdz ar to viss, kas ir pēc definīcijas saistīts ar Dievu, pēc definīcijas ir tāds, kādam tam ir jābūt. Acīm redzot, mūsu augstākā pilotāža, kādu mēs varam sasniegt, ir vienkārši pieņemt šo realitāti un saprast, ka viss ir nācis no šī viena avota. Bet tas īpašais judeo-kristīgais skats parādās tādā interesantā gājienā, ko izstrādāja, kā jau teicu, vispirms ebreju teologu un vēlāk arī kristiešu pārņēmi. Šajā ļoti interesantajā skatījumā, ka Dievu šo pasauli rada divās tādās stadijās, divās fāzēs. Un tā pirmā stadija ir, ka viņš vispirms, kā jaunā derība vienā vietā to skaisti saka, iztukšo pats sevi. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Dievs rada telpu, kuru viņš nekontrolē. Un paklausieties, šajā ziņā jums, nu, ja mēs to saprotam, mēs kaut kā ļoti daudzas lietas varam saprast. Ka šī pasaule, nedomājiet par telpu tādā tīri fiziskā nozīmē, bet tātad ir kaut kāds, nu, pasaule, telpa, vieta, ja tā drīkst teikt, kuru viņš nekontrolē. Viņš ierobežo savu visu spēcību tieši tāpēc, ka viņš vēlas radīt iespēju būt kaut kam, kas nav tikai un vienīgi viņa darbs, bet kas veidojas pēc kaut kādiem likumiem, pēc kaut kādiem principiem, kā mēs runāsim, izvēlēm, kas ir no šī sākotnējā avota neatkarīgs. Galvas mežģīšana, vai ne? Bet tomēr mēģināt to tādā veidā stādīties priekšā, ka, ja jūs, piemēram, gribētu
radīt kaut kādu aparātu vai vēl kaut ko, kas uzvestos tā, kā viņš pats patstāvīgi domātu. Viens no jūsu galvenajiem uzdevumiem būtu radīt tur gadījumu skaitļu kaut kādu ģeneratoru, kurš visu laiku radītu to sākotnējo nenoteiktību, pēc kaut kādiem likumiem tad to tur varētu ievirzīt, bet principā mēs pēkšņi iegūtu kaut ko, kas nav mūsu kontrolēts. Jo ja mēs visu iepriekš nosakam, tad tas esam mēs, tad tie esam mēs, kas vienkārši kaut ko darām. Bet, ja mēs ļaujam telpu, kur notiek kaut kas, ko mēs nekontrolējam, tas īstenībā ir pirmais brīdis, kad parvērās iespēja būt kaut kam citam. Un tāpēc, tad, kad mēs sakam, ka Dievs radīja pasauli no nekā, tad šie jūdu mistiski orientētie teologi sacīja, vispirms Dievs radīja šo neko. Viņš radīja šo telpu, kurā ir iespējams kaut kam būt, kas nav viņš. Un šajā telpā mēs šobrīd dzīvojam, draugi. Tāpēc, ka tā dievišķā gudrība, saka, šis skatījums uz pasauli ir tāds, ka Dievs tātad vēlas radīt būtnes, kuras, protams, lai viņas pastāvētu, radītājam ir jāiedod viņām tas sākotnējais impulss. Nu, viņām ir jābūt kaut kādam pamatam, uz kā viņi balstās, bet no otras puses šīs būtnes raksturīgākā lieta, šo būtņu raksturīgākā lieta, ir viņu brīvība. Viņu iespēja nosliekties uz vienu vai otru pusi bez tā, ka tas būtu dzelžaini iepriekš no Dieva noteikts, ka tieši tā tam ir jābūt. Tātad šī pasaule, ja jūs kādreiz domājat, kāpēc viņa ir tāda, ka ir cilvēki, kas tic Dievam, ir cilvēki, kas netic Dievam, ir cilvēki, kuri saka, kur tad viņi var redzēt, un ir citi cilvēki, kas viņi redz visur, tad šie teologi sacīja, tas ir pilnīgi dabiski. Jo mēs atrodamies tādā vidē, kura dod mums izvēles brīvību. Tas ir viens no galvenajiem uzdevumiem. Kāpēc? Tāpēc, ka Dievs ir gribējis šo labumu, šo vislielāko labumu mums iedot tieši tādā veidā, ka tas ir saistīts ar mums pašiem. Un tagad padomājiet par vēl vienu lietu. Ja Dievs būtu radījis visu perfekti labu uzreiz, cilvēki kādreiz saka, kāpēc tajā pasaulē ir visādas tādas problēmas? Ne? Kāpēc viņš nevarēja radīt visu perfekti? Es jums atbildēšu, tāpēc, ka perfekts ir pamatā tikai un vienīgi kaut kas sastindis un kristālisks. Tāpēc, ka tik līdz šajā perfekcijā ir kaut mazākās izmaiņas, kas tas ir? Tas ir defekts. Vai ne? Absolūta perfekcija, un to ir ļoti svarīgi saprast, absolūta perfekcija ir vienkārši, viņa vienkārši ir, tāpat kā Dievs pats. Pēdējā nozīmē tikai Dievs vispār ir šāda perfekcija. Tad tas nozīmē, ka radīt perfektu pasauli kaut kādā tādā veidā, kā mēs bieži vien to iedomājamies, nozīmē sacīt tā, ka mums tur tādiem, kādi mēs šobrīd esam, vietas nav. Mīļa draugi, jo perfekti cilvēki neizdara izvēles, jo tik līdz ir izvēle, tā tu var izdarīt kļūdainas izvēles, vai ne? Ja jūs, piemēram, zinātu, kas ir perfekta izvēle katru mirkli, ja jūs to zinātu iepriekš, nu, tad piedošana lūdzu, nu, ko tad darīt? Nu, tad man vienkārši jāpērk tas, kas jāpērk, un jādara tas, kas jādara, jo es jau visu iepriekš zinu, ka tas ir pareizi. Atkāpties no absolūtās perfekcijas nozīmē vienkārši uzreiz ļaunumu. Un, ja mēs gribētu, lai Dievs rada pasauli perfekti, tas nozīmē, ka viņš nedrīkstētu vispār pieļaut šādas atkāpes. Tāpēc tas dīvainais ir, ka pasaule ir radīta tā kā arī vēlāk evolūcijas teorija un vispāriem mums to rāda. Viņa ir radīta nevis kā gatava perfekcija, bet kā process, kas ir kustībā uz perfekciju. Tātad tā lielā gudrība ir, ka viņš rada telpu, lai kaut kas būtu, un viņš iepūš šajā telpā savu dvašu, viņš iekustina šīs tumšās dzīles, kas aprakstīts Bībeles pirmajos pantos, un no turienes sāk kaut kas veidoties. Un redzēt te ir tas, ko es mēģinu pasteikt, ka mums kā cilvēkiem, saskaņā ar šo te skatījumu, ir tā privilēģija, ka mēs atrodamies pasaulē, kurā mēs varam darīt vienu, un mēs varam darīt otru. Arī mūsu ķermenis ir būvēts tā, ka mūsos ir kaut kāda dabiska instinkta. No otras puses mūsos ir kaut kāda spēja domāt, mums ir kaut kāda spēja prognozēt kaut kādas lietas. Un ļoti daudz un dažādi slāņi mūsos ir,
par kuriem arī mūsdienu filozofi un psihologi strīdās un mēģina vien saprast, kā tas vispār ir iespējams, vai tad cilvēkam ir brīvā griba vai nav brīvā griba un kā tas vispār var būt. Bet lūk šie senie teologi bez šaubām sacītu, jā, cilvēkam ir brīvā griba un tas ir, kas ir viņa īpašais uzdevums. Dievs rada cilvēku sadarbībā ar pašu cilvēku. Dievs nevis nosaka, kādi mēs esam, bet viņš iedod mums impulsu un tālāk mēs veidojamies miedarbībā ar apkārtējo pasauli, citiem cilvēkiem, ar Dievu pašu, ja tā mēs drīkstētu teikt, mēs izdaram savus izvēles. Un savu šīm izvēlēm mēs topam par to, kas mēs esam. Un tas vairs nav tīrs Dieva darbs. Jūs saprotat, tas ir kaut kas, kas ir no vienas puses, jā, protams, tas viss ir viņa radīts. Bet no otras puses, pat cik viņš ir savu visvarenību ierobežojis maķinīt un ļāvis mums šo brīvību, tas nozīmē, ka mēs veidojamies miedarbībā ar viņu. Tas vismaz kā bibliskā aina to redz. Un tad vēl pēdējā lieta man jums jāizstāst. Ka bibliskā aina redz to tā, ka Dievs grib mums iedot maksimālu labumu. Lai viņš varētu to izdarīt, viņš rada pasauli, kurā mums ir iespēja izdarīt izvēles. Kurā mēs vispār varam tapt par to, kas mēs esam. Un kurā mēs varam ielikt pamatu tam, lai kaut kas labs būtu mūsu. Un šī ir vēl viena ļoti interesanta ideja. Respektīvi, iedomājieties tā, ja manā vietā visus lēmumus pieņemtu Dievs, un rezultātā es būtu, teiksim, nu kaut kāds tāds foršs cilvēks, tad es saprastu, ka viss tas labais, kas man ir, nav mans. Jūs saprotat domu? Tas ir, nu vienkārši, kāds to ir izdarījis, nu te nu es esmu. Un tad vienmēr būtu jautājums, nu kāpēc viens dara tā un otrs dara tā un kāpēc Dievs rada mūs tik dažādas un tik atšķirīgas. Bet tā iecere ir, ka mēs tā tad izdarot savas izvēles un topot par cilvēkiem. Mēs izdaram kaut ko, kas ir mūsu. Un tas ir šīs pasaules mērķis, draugi. Šī pasaule, kādu mēs šobrīd redzam, nu tā mūsdieniski zinātniski izsakoties, ir tā vieta, kurā mēs noformējamies tai sākotnējā veidolā, kāda mēs esam. Un tāpēc šeit ir ļoti daudz cīņu, šeit ir ļoti daudz izvēles punktu, šeit ir atceraties, kā mēs runājām, par tām īpašībām un par tiem līdzsvariem, vienmēr jāpieņem lēmums, uz kuru pusi es eju, vai tad es izšķiros būt laipns, vai es izšķiros būt agresīvs, vai es izšķiros vienā vai otrā veidā rīkoties. Daži cilvēki teikt, es neko nevaru izdarīt, man vienkārši ir man instinkti, uz ko viskārtīgi ebreju teologās atbildēt, ka tā ir vienkārši racionalizācija. Protams, ka tu vari izdarīt tā, kā tu gribi, tu tikai negribi. Un par to filozofs strīdās, vai tas tā ir vai nav. Bet šī pasaule nebūs tāda vienmēr. Šī pasaule ir sējas laiks. Šis laiks, kurā mēs dzīvojam, ir laiks, kurā mēs veidojamies. Un tad bibliskajā izpratnē ir tāds pārējais posms, ko viņi sauc par Mesijas laikmetu, tad par Dieva gara laikmetu, Dieva īpašās klātbūtnes laikmetu, kas nodala divas pasaules vai divas laikmetus. To, ko viņi sauc par Olam Hazē, tātad šo laiku vai šo pasauli, kurā ir cīņas, kurā ir pretruns, kurā ir grūti izdarīt izvēles, kurā, jā, daudz kas ir nepilnīgs, jo tas iet tikai vēl pretī pilnībai. Un to pasauli, kas vēl tikai nāk. Olam Habā. Pasauli, kas nāk. Un to mēs pieminam Nīkais ticības apliecībā ik reizi, ka mēs sakam beigās, es ticu uz augšām celšanos un dzīvi nākamajā pasaulē. Ja, kā mēs esam runājuši, tā nav vienkārši nākamā pasaule un aiznākamā, bet tā ir tā nākošā pasaule. Tā, kas vēl tikai top. Un tas savukārt ir, kā šie teologi saka, pļaujas un ražas ievākšanas un priecāšanās un augļu laiks. Tas ir laiks, kurā mēs plūcam rezultātus. Un tagad mēģiniet lūdzu tā aizdomāties, draugi, ka tas, ko mēs izdaram šeit virs zemes, tādā veidolā, kādā mēs šobrīd esam, mēs ieliekam pamatus. Mēs ieliekam pamats. Lielākoties mēs izdaram izvēles tādas, kādas mums ir vieglāk izdarīt.
Lielākoties mēs vienkārši kaut kā dzīvojam un mēs atrodamies sarežģītās situācijās. Bet ik par brīdim jūs piekritīsiet, ka mūsos kaut kas notiek un mēs izdarām kaut kādas izvēles, kuras nav pašsaprotamas. Un kuras, jā, iespējams šo pasauli dara labāku. Tad, kad mēs nodzīvojam savu dzīvi, tas nozīmē, ka mēs esam šīs dzīves laikā no kaut kāda punkta A pārvietojušies uz punktu B, no kaut kāda sākotnēji varbūt nosacīti vienkāršāk, nezinošāk, nezinu, kā lai to nosauc, neattīstītāk stāvokļi. Mēs esam nonākuši līdz tam, ka mēs savas dzīves laikā dažas izvēles esam izdarījuši. Tad mēs nomirstam. Mūsu attīstības laiks, mūsu tāds veidošanās laiks beidzās. Un tad mēs sākam dzīvot vienā citā līmenī. Un tas cits līmenis ir mūsu prātam grūti aptverams, bet tā ideja ir tāda, ka mēs turpmāk kopā ar Dievu un visiem pārējiem priecājamies par to, ko mēs šeit virs zemes esam varējuši izdarīt. Bet vēlreiz tas nav tā, ka tikai runa par tehniskām lietām, ko es esmu varējis saražot, bet ko mēs esam izdarījuši savās savstarpējās attiecībās. Grūtajos apstākļos, un tagad klausieties manī, grūtajos apstākļos, kur tu vienmēr varēji teikt, bet es jau vispār nemaz nezinu, vai manai dzīvē ir jēga. Es jau vispār nemaz nezinu, vai Dievs ir. Ja es tā godīgi paskatos uz šo pasauli, nekur viņu aiz astis nevar noķert. Ja viņš ir iztukšojis šo pasauli no savas tāda veida klātbūtnes, kura būtu uzbāzīga, kura būtu tāda, kuru nevarētu noraidīt. Šajā pasaulē mēs esam izdarījuši izvēles. Daudzas no viņām ir bijuši ļoti dabiskas, ļoti egoistiskas, ļoti normālas, ļoti bieži arī pāri darošas. Bet šajā pasaulē mēs varam izdarīt arī citas izvēles. Tādas izvēles, kuras izriet no tā, ka mēs vienkārši pieņemam lēmumu, ka mēs vienkārši izvēlamies izrādīt viens otram žēlastību un laipnību, mīlestību, nevis naidu. Un tad, tajā pasaulē, kas nāk, šie ir tie mirkļi, par kuriem mums ir prieks. Jo, ja jūs sakojāt līdz tam, ko es teicu, tie ir mūsu. Jums būs prieks par tām izvēlēm, kuras nevis diktēja ārēji spēk, nevis vienkārši instinkti, un pat nevienkārši tas, ka mācītājs vai tante vai skolotājs vai kas tur teica, ka tā ir jādara. Es jūs prieks tikai un vienīgi par tām izvēlēm, kur jūs varējāt izdarīt vienu, bet jūs izdarījāt otru. Un jūs izdarījāt to par labu tam, kas ir labs. Tam, kas ir šīs nākotnes piepildījums, tam, kas ir Dieva būtība, tam, kas ir, kas viņš ir. Un tāpēc šie teologi salīdzināja šo pasauli vēlreiz ar sējas laiku. Tas ir tā, kā mēs izveidotos pa mazu sēkliņu. Mēs iemetam šo sēkliņu zemē, un tad no viņas aug kokas. Līdzīgi no mūsu katra rīcības veidojas šī mūsu mūžīgā neatceļamā, neatņemamā daļa pie tā, kas un kāds Dievs ir. Tātad mums ir iespēja izdarīt zināmas izvēles. Un tad, kad mēs šīs izvēles esam izdarījuši, tad sako laiks, kurā Dievs šo pasauli pabeidz, piepilda, pārveido un pārpaliek tās, kas ir bijis labs. Un to es gribētu jūs ļoti mierināt un tā jums likt pie sirds, lai jūs to saprotat, draugi. Ka tas, kas nav labs, to atstājiet Dievu ziņā. Nepārdzīvojiet par to. Tas ir tas, ko mēs kristieši savukārt ļoti spēcīgi asociējam ar Kristus nopelna ar to, ka nu, mēs sakam atceraties, vai ne, ka Kristus ir miris pie krusta par visiem mūsu grēkiem, lai izpirktu mūsu vainas. Ļoti interesanti. Kristus nav miris pie krusta tāpēc, lai tā rezultātā mēs visi būtu vienlīdz perfekti. Viņš ir paņēmis prom visu slikto. Bet tas jautājums ir, kas paliek pāri no tavas dzīves? Kuras ir tās izvēles? Kuras ir tās dzīves situācijas, par kurām tu varēsi priecāties un sacīt, man neviens to nespieda darīt, bet es to izdarīju, tāpēc, ka es uzskatīju, ka tas ir pareizi.
Būs lietas, par kurām gribētos baigi kaunēties. Bet tās, tām ir savs termiņš. Tās Dievs ņem uz sevi. Tās beigsies. Pāri paliks tas, kas ir bijis labs. Un tas ir tas, kā es dzirdu apustuli Pāvilu sakam, ka tad, kad mēs visi stāvēsim jau otra puslīnijas, tad Dievam būs uzslava priekš katra no mums. Mēs vienā no vakariem par to runājam vairāk. Dievam, viņš saka, tad katram būs sava uzslava no Dieva. Dievam būs kaut kas labs par katru no mums, ko teikt. Un tad jūs varat saprast to domu, ko kristieši visu laiku sacījuši. Ka no vienas puses tā mūsu nākotne debesīs, tā mūsu nākotne tajā nākamajā pasaulē, ir atkarīga no Dieva žēlstības. No tā, ka Dievs samaksā mūsu vietā parādus. No tā, ka viņš vienkārši, nu kā lai pasaka, viņš novērš to ļaunumu, ko mēs daram. Bet no tā, ko mēs šajā dzīves laikā izdaram kā savas izvēles, ir atkarīgs tas, cik daudz no tā prieka mēs varam īstenībā baudīt un saņemt. Ar to es visu garošo Pentēru gribēju pateikt vienu svarīgu lietu. Ka vislabākais veids, kā skatīties uz šo te sevis pilnveidošanas procesu, ir tikai un vienīgi kā uz iespēju. Nevis kā uz jautājumu par to, ka, ja es to neizdarīšu, tad cauri ir ar mani. Tā nav pārāk laba motivācija, maigi sakot. Tā bieži vien iedzen strupceļā un faktiski atņem tev spēku. Bet tā tava brīnišķīgā iespēja ir vienmēr atcerēties. To, ko šie trakie teologi un ko šie trakie Bībeles teksti saka, tev ir iespēja izdarīt izvēli. Jā, bet neirobiologi saka, ka mums nav iespēja izdarīt izvēli. Nu un? Vai tad tu nezini, kā tas ir? Vai tad tu nezini, kā tas ir? Ka tu izdari izvēli. Bet varbūt tā ir tikai šķietamība. Varbūt. Bet varbūt tā ir tikai šķietamība, ka tev liekas, ka tā ir šķietamība. Respektīvi, ka tu attaisno savus lēmumus ar to, ka nevis jau nevarēji savādāk. Es nevarēju nenozakt. O jā, šaubu nav, vienkārši rokas pašas darbojās. Mums ir iespēja izdarīt to, par ko mums ir prieks. Tagad un vēl jau daudz vairāk mūžībā. Saprotot, ka mums to neviens nevar atņemt un ka tas ir mūsu. Tas ir tiešām mūsu. Dievs pavisam godīgi varēja sacīt klau. Es tevi nespiedu to darīt. Es nedarīju tavā vietā to. Tas ir tavs. Tā ir tava izvēle. Un pateicoties šai tavai izvēlei, redzi, kādas labas lietas ir varējušas notikt. Tev toreiz likās, nu kas te tur? Es tam cilvēkam vienkārši pāris labas vārdus pateicu. Es viņam neuzkliedzu. Principā es pamatā uzkliedzu visiem. Bet šoreiz es kaut kā neuzkliedzu. Viņš saka, un tu nezini, cik daudz no tā ir atkarīgs. Ka patiesībā šīs tavas vienas izvēles dēļ var būt kāds cilvēks, sajūtās savādāk, un viņa dzīve aizgāja pa citu trajektoriju, nekā viņa būtu varējusi aiziet. Es saprotu domu. Mēs, šis laiks mums ir milzīgu iespēju laiks. Šie teologi saka, fantastisku iespēju laiks, ja tu sāc to saprast. Tu saproti, cik tā ir privileģēta lieta. Tu vari nodzīvot dzīvi, kur ir par svētību citiem. A, ja nu tur tālāk nekā nav, nu, tad tu būsi vienkārši nodzīvojis dzīvi par svētību citiem. Un tomēr tur ir. Un tomēr tur ir. Tāpēc, ka mēs redzam, ka tas avots, no kā mēs nākam, ir patiesi labs. Un mēs uzticamies, ka viņš rada mūs ne jau tāpēc, lai mūs iznīcinātu un lai mūs nebūtu. Tas tikai tik daudz, lai draugi mēs saprastu, ka tad, kad mēs runājam par to, kā mēs varam attīstīt kaut kādas lietas, tad sapratīsim, ka runa ir par to, ka mēs ik sekundi, ik stundu, ik dienu mēs sastopamies ar izvēlēm, un šīs izvēles mēs izdarām. Un nav runa par to, ka mums vajadzētu sev pārmest vai kaut kā tam līdzīgi, ja mums neizdodas viņas izdarīt, bet mums vajadzētu saprast, cik tā ir milzīga iespēja. Jo reiz pienāks brīdis, kad ļaunums būs beidzies, labajam būs turpinājums. Un ticat man starp citu, nu, tagad es jūs motivāciju noraušu mešiņu lejā.
Pat ja mēs būsim izdarījuši ļoti maz, mums vienalga būs prieks. Nu, ticat man, nu tas tā, nu, ebrejiem ir tāds skaists tāds teiciens, vai ne, ka cilvēks nomira un tad viņš nonāca ellē. Zin kā, tur baigās, nu, tomēr traki. Un viņš domā, nu, cauri ir, riktīgi cauri ir. Un pēkšņi nolaižās tāds plāns, maziņš, tāds diedziņš, tāds bet stiprs, tāds virvīte. Un galā sīpols. Bet nu vienalga, viņš pieķerās pie tās virvītes, viņš rāpjās, uzrāpjas augšā. Tur ir cita lieta. Un viņš tad domāja, kāpēc sīpols? Beigās viņš iet tur kādam jautāt, kas tur zina. Un tas saka, tas ir tāpēc, ka toreiz tu brauc ar savu sīpolu vezumu. Un tev blakus bija viens nabaks, kurš prasīja dāvanas. Un tad brīdī tev kā reiz tie sīpoli izbira ārā. Un tu viņu sameti visus apakaļ, bet tev viss liekums lasīt. Un beigās tu paspēri to vienu sīpolu, kas tur bija palicis, lai jau viņam tiek. Tas bija tas sīpols. Kā dēļ tavai dzīve ir bijusi jēga? Kā dēļ tava dzīve nav absolūts mīnus? Tava dzīve ir plus. Ja? Un šī lieta ļoti svarīga. Bet tai pašā laikā mēs saprotam, ka mēs varam katru savas dzīves mirkli izdarīt šīs izvēles. Un līdz ar to mums ir brīnišķīgas iespējas labā nozīmē šīs lietas darīt. Nu jā. Bet nu atgriežoties pie manas lielās tēmas, proti, ko tad šie cilvēki iesaka attiecībā par to, ko mēs varam darīt? Atceraties, mēs runājam, ka ir tie trīs soļi, kur mēs kāpinam savu jūtīgumu vispār, ka mēs sākam vispār pievest uzmanību šim jautājumam, kāds tad ir tas efekts, kādu es atstāju citiem cilvēkiem, un vai gadījumā nav tā, ka visiem ir jānīkst laukā no manis, un ka varbūt es tomēr viņiem nedaru daudz laba, un ka es varētu darīt vairāk. Ka ir tas mirklis, kad es to apzinos, tad otrs posms ir, ka es ar savu kaut kādu jau izvēlu akalu, lūk, ar šo gribu, es izdaru lēmumus un es mēģinu saprast, ka varbūt es varētu darīt savādāk. Un tikai trešais solis ir tāda dziļāka transformācija. Un es solīju, ka mēs iziesim šajās pāris reizēs, kas mums vēl atlikuši tam visam cauri. Bet šodien es gribu paturpināt to tēmu, kas bija tajā izdales materiālā. Atceraties, tur bija 11 īpašības, un es aicināju jūs mazliet padomāt par viņām. 11 šīs skalas, lai jūs saprastu, ka bieži vien mūsu attīstība nenotiek kaut kādā vienā līnijā. Piemēram, tas, ka es esmu dāsns cilvēks, vēl nenozīmē, ka es esmu patiesis cilvēks, ka es spēju pateikt patiesību, tad, ka tas ir vajadzīgs. Un tam līdzīgi. Tas ir vesela virkne lietu. Un tāpēc tas pirmais jautājums, ko šie te cilvēki zinātāji no senās pasaules mums māca, ir, ka mums ir jānosprauž diezgan konkrēts mērķis. Kas ir tās lietas, ar kurām mēs īpaši gribētu, kam mēs īpaši gribētu pievērst uzmanību? Un ebrejiem ļoti patīk tādi simboliski skaitļi. Un viņi saka, ka vajag izvēlēties kopumā 13 īpašības. 13! Visiem tur, bet viņiem tas nav slikts skaidrs. 13 īpašības, par kurām ir vērts domāt. Un kā tas notiek? Es vispirms izstāstīšu to procesu un pēc tam, kāpēc tieši 13. Un tas process ir tāds, ka, nu, teiksim, ja jūs mūsdienās aizietu pie kāda no šiem te cilvēkiem un prasītu, kā man to darīt, viņš teikt, apmēram, sakojošu lietu, ka pirmais un galvenais uzdevums ir ieviest nelielu piezīmu grāmatiņu, kurā tu katru vakaru izdari dažus ierakstus. Es pieņemu, ka jūs daudz rakstat varbūt dienas grāmatā, tas ir brīnišķīgi, jūs varat papildināt to un apstrādāt to lietu. Daži varbūt to nedara. Bet kas ir tā ideja? Tā ideja ir tāda, ka tu ievingrinies katras dienas beigās. Nedaudz, ne stundām, ne tur, zini, tur vārprātā. Bet tu nedaudz veic tādu revīziju par to, kas tad tavā dienā ir noticis. Un tieši no šāda rakstura, ka tu pamēģini paskatīties uz sevi mazliet no malas. Un šie cilvēki saka, ka tas izklausās tik ārkārtīgi vienkārši, un kurš tad to nevar, un kurš tad to nemāk. Bet īstenībā pietiek to neilgu laiku papraktizēt, lai tu sāktu ļoti uzskatāmi pats savos pierakstos redzēt, kas tad ir tās tēmas, kas tavā dzīvē visu laiku atkārtojas.
Un viņi saka, tas savādais ir tas, ka kamēr tu neesi uzrakstījis, kamēr tas nav izcelts laukā no tevis, tu dzīvo vienā priekšstatā. Tāpēc, ka tu parasti jūti to, ko citi nodara tev pāri, un tu jūti kaut kādas atsevišķas situācijas. Bet tad, kad tu to uzliec uz papīra, tas palīdz ļoti spēcīgi ieraudzīt, lūk, kāpināt šo jūtīgumu attiecībā par to, kas tad manā dzīvē šīs izvēles situācijas ir bijušas. Un, protams, jums var fonā stāvēt tās īpašības, un viņas ir vērtīgi pa brīdim pārskatīt, bet tas, kas būtu ļoti svarīgi, draugi, ir, ka tas tie pieraksti ir absolūti, piedodiet, ka es tik primitīvi jūs mācīšu, bet nu, tie pieraksti ir absolūti vienkārši. Viņiem nav jābūt gramatiski pareiziem, viņiem nav jābūt kaut kādiem tur super noformētiem. Tas ir priekš jums. Bet šis pieraksts ir gandrīz obligāts. Tas nozīmē to, ka jums galīgi viss ir, nu kā cilvēkiem mēdz gadīties, tad jūs ierakstat, nekā sevišķi šodien nebija. Bet jūs to labāk ierakstat, nekā ē. Jo, ja jums ir ē, tad jums ir ko ierakstīt. Slinkums rakstīt. Nu, piemēram, viena tāda interesanta īpašība. Nespēju pat nedēļu katru vakaru 10 minūtes veltīt kaut kam. Ļoti svarīga informācija par to, kas ar manu raksturu notiek. Es domāju, mana problēma ir nezi kas. Ne, izrādās, mana problēma, es nevaru savākties uz elementārām lietām. Bet tai pašā laikā tas, kas tur ir tas svarīgais, draugi, ir, ka nevis jūs sevi apsūdzat, bet jūs vienkārši mēģināt uzdot sev jautājumu, kas ir tās situācijas, kurās jums šīs izvēles bija. Un sākumā varbūt tas prasīja zinām piepūli ar laiku, pie tam ātru laiku, tas ļoti skaidri sāk iezīmēties. Iezīmēties tas, kas tad man šajā dienā, ko pati dzīve, ko pati realitāte man piespēlē. Un jūs redzēsiet, ka tur scenāri atkārtosies, tāpēc, ka, redziet, mēs ar savu raksturu, ar to, kādu mēs esam, mēs piesaistam situācijas, mēs piesaistam cilvēkus, mēs piesaistam notikumus. Un tāpēc tās būtiskās lietas tur ik pa brīdim atkārtosies. Pie tam, kā jau teicu, kāpinot savu vērīgumu un jūtīgumu, jūs mazliet pārdomājat. Nu, viens ir tas notikuma virspuse, nu, vienkārši gadījās tā un tā. Bet tas nākamais jautājums ir, kāpēc es tā reaģēju? Nu, kā es šobrīd domāju? Es neesmu psihoterapeits, es tur neesmu aicināts izveidot psiholoģiskās tur teorijas milzīgas. Bet tieši no šāda izvēļu aspekta. Tieši no izvēļu aspekta. Kāpēc tad es tā darīju? Un ko es tādī brīdī gribēju panākt vai negribēju panākt? Un kas mani motivē? Šādā veidā, draugi, pāris nedēļu laikā jūs iegūsiet topikus. Jūs iegūsiet šos punktus, par kuriem šobrīd jūsu dzīvē ir vērts visvairāk domāt. Kāpēc 13 no tiem beigu beigās būtu jāsarakst? 13 ir interesants skaitlis. Tam nav nekāda tāda īpaša ezotērika, bet tas ir saistīts ar to, ka tālākā metode, par ko tad nākamreiz pabeigsim runu, tālākā metode saistās ar to, ka mēs vienu nedēļu veltam katrai no šīm īpašībām īpaši. Vienu nedēļu pirmajai, otru nedēļu otrajai, trešo nedēļu trešajai. Un tā gudrība atkal ir tāda, ka visvairāk mēs spējam savā dzīvē kaut kādas izmaiņas īstenot tad, ja mēs kādu salīdzinoši īsu laiku ļoti intensīvi pievēršamies, fokusējamies uz kaut ko vienu, un tad pirms tas mums ir apnicis tā, ka mēs mirstam nost. Nu, cik var, zin kā, 3 mēnešus es jau cenšos būt dāsnis. Es jau esmu palicis bez pēdējā krekla, bet vēl neesmu dāsnis. Pirms mēs nonīkstam zem tā, mēs intensīvi domājam par kaut ko vienu, un tad mēs pārim pie kaut kā cita. Un savādā kārtā mūsu zemapziņa, kā to mums pateiks visi speciālisti, viņi jau turpina savu darbu. Bet tajā pašā laikā mums ir mazliet interesanti, jo mēs esam pārslēgušies uz kaut ko citu. Un nedēļas ritms, atkal mīļie draugi, jūs jau zināt, no kurienes tas nāk. Kāpēc tieši 7 dienas? Ja pēc nevajag nedēļa būtu 10 dienas? Dievs radīja pasaules 6 dienās, tieši tā. Jā. Tieši tā. Tas atkal ir biblisks teksts. Kas ir saistīts, nu, saskaņā ar šo te priekšstatu, tas ir saistīts ar kaut kādiem ritmiem,
kurus mēs spējam pāraudzīt. To nedēļu mūsu smadzenes plus mīnus ir spējīgs pāraudzīt. 5 plus mīnus divas lietas, ko mēs varam paturēt savā prātā. Tās ir tā nedēļa, ar kuru mēs esam spējīgi operēt. Bet kāpēc 13? Tāpēc, ka tas nozīmē to, ka es tagad to vienu nedēļu fokusējos uz vienu. Mēs runāsim par to, kā. Es izeju cauri 13 šīm īpašībām, un es atgriežos atkal pie pirmās. Un savādā kā tā, ja jūs tiešām pieturaties pie tā, tad 4 13 ir cik? 52. Tās ir 52 nedēļas, kas ir gadā, un tas nozīmē, ka tu gada laikā 4 reizes tajā lietā izeju cauri. No vienas puses, viena nedēļa, nu kas ir viena nedēļa, vai ne, priekš tā, lai attīstītu sevī drosmi. Bet, ja tu gada laikā mēnesi veltīji tam, lai specifiski strādātu ar šo lietu, varbūt, ka jūs sākat jau noticēt, ka tam ir savu veidu tāds, savu veidu cerība, teiksim tā, ka mēs kaut ko no tā saprotam labāk. Un vēlreiz, draugi, tas nenozīmē, ka jūs pēc nedēļas būsiet citi cilvēki. Tas nenozīmē, ka pēc gada jūs būsiet pilnīgi citi cilvēki. Tas to nenozīmē. Bet tas nozīmē šo vienu lietu, ka es mācos savu dzīvi dzīvot apzināti. Un es esmu ilgstoši varbūt domājis, ka manas reakcijas ir citu cilvēku atbildība. Redziet, viņi mani kaitina. Redziet, viņi nav pietiekami normāli, lai es pret viņiem būtu dāsnis. Redziet, tā un tā, vai ne? Nu, kaut kā vienmēr tie citi, vai ne? Un vispār, man ir depresija, saprotiet. Un tāpēc jau es arī nevaru neko normāli izdarīt, un tā tālāk un tā joprojām. Un finišs ir tas, ka beigu beigās mēs tik brīnišķīgi gribam aizskaidrot prom to, ka beigu beigās mēs dzīvojam savu dzīvi. Tāpēc es sāku ar šo pusstundas garo teicienu, ka nevis mēs tagad pārdzīvosim ārprātes, nedēļu koncentrējos un nav laba augļa, bet mēs būsim priecīgi par to, ka mēs varēsim kaut nedaudz, kaut kādos atsevišķos mirkļos sajust, ka mēs mācējām un spējām un varējām savu izvēli īstenot. Un pieminiet manus vārdus, ka mēs dzīvojam laikmetā, kurā šī lieta ir ļoti vāja attīstīta. Proti, tas, ka mēs spējam apzināties, ka mums ir izvēle, tas nav runa pat par gribas spēku. Tā ir kā šī apziņa, ka es varu izdarīt izvēles. Un kā principā tas ir tas, ar ko es savu dzīvi veidoju jau tagad, un kā teologs sacīja arī vēlāk mūžībā Dieva priekšā. Es varu izdarīt izvēli. Jo tas, kas notiks šo te 13 nedēļu laikā, tur ir dažas vēl tādas piezīmes, par ko nākamreiz runāsim konkrētas. Bet tur, protams, arī tas, tā, tie pieraksti tiks turpināti. Bet tur jau tas stāsts būs nevis, ka es vienkārši rakstu visu, kas ienāk prātā, lai es saprastu, kas vispār ir manas tēmas, par kurām domāt. Bet tur jau būs tas, ka es šajā dienā īpaši pievēršu uzmanību. Un jūs būsiet pārsteigti atkal par vienu interesantu parādību, ka faktiski mūsu dzīvē ir reti kuras tādas dienas. Nu, tad mums ir, es nezinu, jādzīvo tuksnesī un pat arī tad, es domāju, nav nevienas tādas dienas, kur gandrīz visas no šīm lietām netiktu skartas. Tikai mēs to nepamanam. Jo, jūs saprotat, dāsnums jau var būt, piemēram, ļoti dažāds. Tas jau var nebūt tā, ka es vienkārši naudu iedodu nabagam, kas tur, ziniet, tunelīm prasa viņu. Tas var būt ļoti dažādi. Tas var būt arī tā, ka vienā brīdī man pielec, ka, piemēram, nu, kāpēc es par to dāsnumu vienkārši... Nu, Man vienā brīdī, piemēram, pielec tas, ka dāsnums ir nevis tikai tad, kad man kāds kaut ko pajautā, un jā, nu okay, es atsaucos. Bet, ka dāsnums ir kā reiz, ka man neviens neko nejautā. Ka es izrādu iniciatīvu. Un dāsnums nebūtu nav tikai eiro, ko es varu iedot kādam. Dāsnums ir tas, ka es varu kādam iedot uzmanību. Dāsnums ir tas, ka es varu kādu pamanīt, es varu kādam piezvanīt, es varu kādam uzrakstīt e-pastu, es viņam varu pateikt kaut ko labu. Nav tādas dienas, kad īstenībā mēs nevarētu šo sīpolus kādam paripināt pretī, kad mēs nevarētu izdarīt kaut ko, kam ir milzīga nozīme. Un, ja jūs esat kādreiz dzirdējuši, ka ir sacīts, ka tas cilvēks, kurš ievēro Dieva likumus, Dieva baušus, ka tas piedzīvo Dieva svētību, un viņam viņa dzīve veicās un labi klājās,
tad tā nav kaut kāda tikai mistika, ka nu, mēs tur tā labi uzvedamies, un tad Dievs ir ļoti apmierināts, un tad rezultātā viņš liek notikt brīnumiem, un viss mūsu dzīvē sakārtojas. Bet tas ir saistīts tieši ar to, ka sistemātiski darot labas lietas, viņas sāk nest augļus. Pie tam jau tagad. Jau tagad. Un, protams, nemaz nerunājot par to, ka mēs kopumā varam sacīt, mēs esam nodzīvojuši vienu dzīvi, kura ir bijusi tā vērta, jo mēs esam bijuši cilvēki. Jo kas cilvēku atšķie? Ir tieši tas, ka mēs varam uzdot jautājumu par to, ko mēs darām un kā mēs darām. Tāpēc, mīļie draugi, ja jūs iesākāt tiešām pagājušajā nedēļā un reizē, es gan nezinu, cik daudz un kā, es iesaku to paturpināt. Nu, iedomājieties, tā kā tāda spēle mazliet. Nu, kas būtu tās īpašības, kas man, manuprāt, būtu jāuzlabo? Padomājiet, mēģiniet sastādīt šādu sarakstu. Nevis tāpēc, lai sevi mocītu, ka jums tā nav, bet tāpēc, ka saprastu, ka jums ir iespējas lietas darīt citādāk, labāk. Un izdarot šais izvēles, sastādot šo te darba plānu, jūs būsiet pārsteigti, pirmkārt, ka jūs šo to uzzināsiet par sevi, un otrkārt, jūs būsiet pārsteigti par to, ka kāpēc, kur tad es īstenībā biju agrāk, jo bieži vien mēs gribam rezultātus, bet mēs negribam tās sēklas sēt. Mēs gribam būt tādi kā tie citi, bet mēs negribam to ceļu, kas pie tā veda. Un šī lieta ir ļoti, ļoti nozīmīga, lai par to domātu. Vēl pēdējā piebilde. Skaitlis 13 nav nekāds, nu nevajadzētu arī viņa dēļ iedzīvoties kaut kādā ārprātā. Man tikai 12. Nu, protams, nu neko darīt, nu tad attīst 12. Tad varēs vienmēr papildināt to lietu. A, man 15 ir. Tas pa daudz bišķiņ, bet nu labi. Respektīvi, tā doma ir tāda, ka tā arī tāda savu veidu disciplīna. Mums būs iespēja to, jums būs iespēja visu to mainīt, bet tas, ko atkal šī gudrība saka, viņa saka tā, neizvēlies pamaz. Ja tu sadzīsi, mans vienīgais mērķis ir tāds, nu, tas nav labi. Tas neizdodās un tas nebeidzas labi. Bet tavs mērķis arī nevar būt viss. Es vienkārši būšu labāks cilvēks. Reāli, visās frontes līnijās. Paldies uz redzēšanos. Tas jā, to ir viss izteikts. Tas tā kā es mīlu visus cilvēku. Un tad jautājums ir, vai kādu konkrētu arī, jeb tikai visus. Tas ir tas jautājums. Un līdz ar to, šeit ir tieši tas pats, mēs fokusējamies uz kaut kādām lietām, kas mūsos ir. Ja, un lūdzu vēlreiz nepiesieniet man to, ka es jums tagad mācu pašpestīties. Es jums pusstundu stāstīju, ka Dievs ir tas, kas mums dod nākotni, ka viņš ir tas, kas piedod mūsu grēkus. Un ja jūs gribat, jūs varat neko nedarīt. Tā, baigi. Vai ne? Nu, es nonāksiet tajā galā un sapratīsiet, nu, kad tā arī ir. Nekas tā īsti nav bijis. Ne, ir okay. Tāpēc tas ir tas dīpenājies, kā savienojas kopā šīs divas lietas. Ka nākotne ir Dieva dāvana, un otrs puses, tas, cik daudz mēs varam no tās baudīt, ir lielā mērā atkarīgs no tā, ko mēs veidojamies. Grāmatiņa var būt ļoti vienkārši piezīm grāmatiņa. Ja, tur nevajag iet tagad mākslas priekšmetus pirkt kaut kādus super dārgus. Ja. Ja gribat, varat to darīt. Pavisam vienkārši lieta. Gudrie vīri teica, nevajag pārāk mazu, tāpēc, ka tā pazūd kaut kur. Un vienkārši piefiksējiet sev. Manas izvēles šodien. Manas šodienas izvēles. Ko es par to varu pateikt? Tagad, kad es vakarā uz to atskatos. Nevis, lai sev pārmestu, bet vienkārši, lai pamanītu, kas tas manā dzīvē notiek. Nu jā, noslēgumā vēl dažas lietas pavisam pa citu tēmu, un tad es došu jums jautājumiem iespēju. Pirmā lieta ir tāda, ka vasarā, konkrēti 19. jūlijā, šeit Latvijā viesojas tāds interesants cilvēks kā Richards Rohrs. Tā ir tāda samērā ekskluzīva lieta. Daudz varbūt esat lasījuši viņa grāmatas. Ilgu laiku viņš teica, ka viņš vispār ārpus Amerikas vairs nebraukšot, jo esot jau gana gadu. Bet viņš ir tomēr devies Eiropas tūrē un viņš ir Latvijā.
Jūs jau esat redzējuši, varbūt plakātiņu nelielu, viņam būs publiskā lekcija Nacionālā bibliotēkā. Tehnisku iemeslu dēļ tur ir neliela ieejas maksa, cik nu neliela, bet nu tur viņi ir. Un man ir priekšlikums. Mēs meklējam brīvprātīgos. Dažus brīvprātīgos, kopumā kādus astoņus, kas būtu gatavi palīdzēt pie tā, lai tas pasākums tajā Nacionālās bibliotēkas lietā varētu notikt. Un tie, kas pieteiksieties, tie tiksiet iekšā pavisam ekskluzīvi, bez nekādas ieejas maksas un tā tālāk. Tā kā jums ir lieliski iespēja. Un es būtu ļoti priecīgs, ja jūs tiešām atsauktos. Tas, kas būtu vajadzīgs, ir vienkārši tiešām cilvēki, kas būtu gatavi pārējos tur sagaidīt, pavisam vienkāršā veidā rūpēties par to, lai vienkārši pasākums labi izdotos. Tā kā, ja jums kādam ir tāda dūša un interese, tad es ļoti, ļoti aicinātu jūs atsaukties šai lietai. Un otrs reklāmas jautājums ir tāds. Kā jau teicu, vasaras periodā, šeit mēs meditācijas vakars neturēsim, mēs te uztaisam mazliet tādu pauzi, lai visi cilvēki un visi pārējais var mazliet atpūsties. Bet gan man, gan manam kolēģim Kasparam ir sakrājušās dažādas labas lietas, pāris tādas ieceras, lekcijas, semināri, kurus mēs varētu un gribētu vasaras periodā tomēr veikt un darīt. Un pa daļai es gribētu arī kādā reizē noteikti parunāt vairāk arī par šīm te rakstura īpašībām, kas jums tajās lapās bija izdalītas, jo faktiski viņas prasīt zinām komentāru, lai mēs redzētu, kā tas mūsu dzīvē darbojas. Un šai sakarībā man tāds ļoti interesants jautājums. Varbūt kādam no jums ir telpas, kurās varētu sapulcēties, nu es nezinu, apmēram 30 cilvēki, kuras mēs varētu šajā vasaras periodā izmantot, lai mums nevajadzētu izmantot šīs telpas, mēs to varētu labprāt darīt kaut kur citur. Tā kā jums ir interese uzņemt pie sevis divus vai vienu mācītāju un uztaisīt pasākumu, kurā tātad mēs varētu kopīgi kādas garīgas tēmas pārunāt, es būtu priecīgs arī, dzen, ja jūs atsauktos, ja jūs padomātu, varbūt mums iznāk laba sadarbība, iet runa pagaidām par šiem vasaras mēnešiem, kuros tas notiktu. Un pēdējais reizes vēlreiz atgādinu, ka nākamreiz ir pēdējā reize, kad mēs tiekamies šajā sezonā. 28. Mēs vairs netiekamies, bet tiekamies droši vien jau septembrī. Labi, bet nu kādi vēl jautājumi, komentāri par pasaules uzbūvi vai par mūsu vietu tajā, lūdzu? Jā. Jā, kāpēc ielūdzu tik lielu brīvību, ka mēs varam tajā visu apmaldīties? Nu, jūs uzdodat tādu labu jautājumu, gandrīz tikpat, gandrīz kā no Talmuda labs pusēm, es teiktu. Un atbilde būtu tieši tāda, ka īstenībā tā brīvība ir tādā nozīmē liela, ka īstenībā cilvēks patiešām katrā dzīves situācijā, ja viņš vien atcerās par šo faktu, ka viņam šī brīvība ir dota, viņš pārsteidzošā kā tā var atklāt, ka viņam ir iespēja izdarīt dažādas izvēles. Bet tas jau nenozīmē, ka mēs esam atstāti galīgi bez jebkādiem orientēriem. Pirmkārt, mums ir dots saprāts, mums ir dots iespēja domāt par kaut kādām lietām, bet, nu, protams, atkal atgriežoties pie kristīgās tradīcijas, mums ir šī tradīcija, mums ir daudzas lietas, kuras ir pārdomātas un gadu simtiņiem ilgi pārdomātas, un es šeit nerunāju par kaut kādiem atkal primitīviem, tur ziniet, principiem vai kaut ko tam līdzīgi, bet tiešām tādu dzīves gudru pozīciju. Un es domāju, ka jums ir taisnība, ka vienam pašam cilvēkam, nu tā, no nulles noorientēties ir diezgan grūts uzdevums. Un mēs, kas ir tas interesanti, mēs dzīvojam vienā ļoti īpašā laikā, un tas īpašais laiks ir ar to, ka mēs 21. Gadsimtā ļoti un īpaši labi saprotam, cik lielā mērā visi mūsu skaidrojumi un tā tālāk, cik tas tiešām ir beigu beigās nu, apšaubāmi un kā tur vienmēr var likt kaut ko pretī. Un es jums teikšu, ka man atbildi ir tāda, ka bieži vien tā izvēle ir patiešām nevis tik daudz ar prātu izdarām, ka es tagad izskaitļošu, kā ir pareizi, bet tas bieži vien ir izdarāms ar to, ka es vienkārši redzu savā priekšā dzīvu cilvēku.
un es mācos reaģēt uz to situāciju, un es mācos reaģēt par labu tam cilvēkam un par labu mums abiem un tā tālāk un tā projām. Tā kā es jums piekrītu, ka brīvība ir arī sarežģīta lieta. Tā ir viņas ēna, ja, par ko runā jau Ādama un Ievas stāsts. Ja. Tik līdz ir brīvība, tā vienmēr tu vari iekosties ne tur, kur vajag. Tā tas ir. Bet tai pašā laikā, nu, jā, tas ir, kas ir cilvēka dzīve. Nu, baušļi, jā, tieši tā, tāpēc mums ir 10 baušļi, un ne tikai 10, bet, nu, 10 ir pamats. Jā, jā, es piekrītu, nu, es negribēju tik skaidri pateikt, ka mums taču ir tomēr manuāls arī. Jā, un tas ir, ko daudzi nesaprot, ka īstenībā ar šo te bausli tā brīvība tiek radīta daudz lielākā mērā nekā ierobežot, jo... Tas, ka ir šis bauslis, tas pirmo reizi liek man aizdomāties bāds, bet es taču varu izdarīt gan tā, gan tā. Un līdz ar to man ir jāsāk domāt, vai tad, ko tad es īstenībā gribēšu darīt. Un tā patiešām ir taisnība, un mūsdienās, tieksim, filozofa, analītiskās filozofijas pārstāvi, viņi tieši šo argumentu vispār izmanto, lai kaut kā tiktu līdz tam cilvēku izvēles brīvības iedzinam kā tādam. Ka īstenībā tieši tad, kad tu apzinies, ka tev šī izvēle ir, un ka tu apzinies, kādas ir alternatīvas, un ka tev ir šie te kritēriji, tie rada šo iespēju kaut kādus lēmumus pieņemt. Un tad jau 12. Jā, tad 12. Jā. Labi. Bet kas vēl? Aha. Atbildēšu jums tā, ka īstenībā, ja jūs lasītu šos, teiksim, šos te tekstus, jūs redzētu, ka šie filozofi, šie teologi jums atbildētu apmēram sakojošā veidā, ka protams, ka pasaules pamatā ir tas neaptveramais, mūsprātam, neiedomājamais lielums, kas ir Dieva gudrība, kas ir Dieva visuvarenība un tā tālāk un tā joprojām. Un tāpēc, neskatoties uz to, ka šī pasaule ir radīta tāda, kurā mēs varam izdarīt savas izvēles, kurā šīs izvēles ir īstas un patiesas, un līdz ar to mums ir kaut kādā ziņā jāuzņemās par viņām atbildību, protams, ka arī caur visām šīm brīvajām izvēlēm un vadībām, darbībām, kuras mēs veicam, Dieva gudrība pakāpeniski šo pasauli virza pretī mērķim. Bet tas ir tāda veida apgalvojums, kurš ir vienkārši, nu kā lai jums pasaka, tas ir tā kā tāds ticības līmeņa apgalvojums. Tas nav, nu kā lai pasaka, tas nenozīmē, vēlreiz lūdzu, tas nenozīmē, ka Dievs vēlreiz kontrolē katra cilvēka kaut kādu izvēli, bet tas drīzāk nozīmē to, ka neskatoties uz to, kādas izvēles mēs visi brīvi izdaram, tā sistēma ir tā uzbūvēta, ka beigās viņi sasniedz tieši to mērķi un tieši to rezultātu, kam tur ir jābūt. Jo pretējā gadījumā jau pati radība varētu sevi iznīcināt un apdraudēt un novest postā. Tāpēc, ka tie ir tie mūsu dzīves paradoksi, kuros mēs dzīvojam. Un viena no lielākajām lietām ir tas, ko jūs tagad sakat, tas ir viens no lielākajiem paradoksiem. No vienas puses pasaule ir determinēta, vai ne? Arī no fizikas viedokļa, viņai ir savi likumi, un vienā brīdī liekas, ka viss ir determinēts. No otras puses, jo mēs smalkāk viņā ieskatāmies, jo mēs redzam, ka tur ir zinām nenoteiktība, un tas nozīmē, ka kaut kādos lielākos līmeņos tas darbojas vēl citā mums nesaprotamā veidā un līmenī. Tāpēc, nu, jā, neviens Dievam nav atņēmis viņa visvarenības atribūtu. Viņš to ir ierobežojis, lai mūsu izvēles būtu īstas. Bet tur ir tie mistiskie līmeņi, kurus mūsu prātam ir grūti aptvert. Jā. Tas tā iznāk faktiski, jo Dievs izdara to izvēli, ja arī Dievu mēs esam
Nu, tur jau tā lieta, ka izskatās jau saprotat, nu kā lai pasaka, vai ne, ka tas viss, ko mēs varam izdarīt bez viņa, nu beigās mūs pašus neuzrunā, vai ne? Tā tas tiešām ir. Bet, jā, es piekrītu, ka tie ir šie dažādie veidi, kā mēs varam paskatīties uz mūsu dzīvi un uz to, kas tajā notiek. Un mēs varam sajust, ka, protams, kaut kādā līmenī vēl arvien viss ir no šīs viņa žēlstības. Mhm. Kaut kas vēl. Priekšpēdējā reize. Varbūt pa citu tēmu. Jā, droši. Ā, tas bija vēl pirms tam. Jā. Cilvēks manipulātors. Aktieris. Nu, nav jau, ka visu laiku viņi nav tie, kas viņi ir. Nu, mēs visi esam aktieri, sāksim ar to. Nē. Es domāju, ka mēs runājām par to, ka savā ziņā tas, ka mēs esam spējīgi pielāgoties viens otram, ka mēs ņemam vērā viens otru, tas var būt arī ļoti pozitīva lieta. Saprotat man pareizi, piemēram, prast komunicēt, neobligāti nozīmē manipulēt. Tas būs jautājums par tavu intenci, vai ne? Vai tu ar to savu prasmi komunicēt, gribēsi to komunikāciju pakļaut savai interesei un rezultātā faktiski viņu noslāpēt, lai gan tu lieto vislabākos paņēmienus, jeb ar savu prasmi komunicēt nonāks līdz tam, ka tas cilvēks tiešām var pateikt to, ko viņš grib pateikt, un tu var tiešām to sadzirdēt un otrādi. Tāpēc arī par tām manipulācijas lietām jāuzmanās, protams, vai ne, kad ir kaut kādas situācijas, un šajā gadījumā jūs pieminat šo konkrēto profesiju, es vienkārši to redzu kā iespēju mums caur to, ko citi dara, piedzīvot, izdzīvot kaut kādas emocijas, kas mūsos ir, un es domāju, tas ir tāds pats darbs un māksla kā jebkura. Bet protams, ja tas... Jā, bet ja, protams, ja tas aktieris, kā es, nu, piedošanu nabāk aktieri, bet, nu, tomēr, ja viņi sāktu savā dzīvē domāt, ka viņi tiešām ir tas, ko viņi tur, teiksim, uz skatu uz brīžiem rāda, nu, tad tā ir jau cita lieta. Es domāju, viņi jums varētu labāk par mani izstāstīt, kā, cik tas ir grūti, kādreiz tur pārsliekties, un tu ieeji tajā lomā, un tad tu nevar iziet, un tur ir vesela tiešām māksla, kā tas notiek. Labi, mīļie draugi, mēs meditēsim.